Re, viss ēters ir te! Pagājušā nedēļā Rīgas ielās tika uzņemtas pirmās vēsturiskās daudzsēriju filmas Emīlija, Latvijas preses karaliene Ainas. Filma, kas vēsta par preses brīvību un spēcīgas sievietes lomu 20. un 30. Gadu Latvijas sabiedrībā, vienkopus pulcējusi daudzus izcils aktierus. Un par filmu šobrīd plašāk runāsim ar vienu no tās režisoriem Kristīnu Želvi un Nacionālā kinocentra vadītāju Ditu Rietumu. Labrīt! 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 Priekš jūs filma... mūsu studijā šajā rītā. Jā, filma tātad būs stāsts par Latvijas preses karalieni, jaunāko ziņu un atpūtas izdevēju žurnālisti Emīliju Benjamiņu. Cik spilgta un nozīmīga personība viņa bija? Kā jūs to raksturot? Nu, Emīlija bija ļoti spilgta personība. Un viens, man liekas, arī ļoti interesants aspekts ir, ka tieši Emīlija Benjamiņa aizsāka latviešu sieviešu izdevēju fenomenu, kuram pēc tam sekoja, kā mēs zinām, Sarmīte LRT, Santa Anča, bet Emīlija bija pirmā. Un viņa ienāca tajā laikā vēl ļoti patriarchālā vidē un patriarchālā pasaulē. Un mums ir ārkārtīgi brīnišķīgas bildes, ka Emīlija fotografējas un pozē redakcijā savu kolektīvu vidū. Mēs redzam, ka viņa tur ir vienīgā sieviete. Jā, par filmu vēl nedaudz vēlāk. Dita, šī filma bija viens no diviem projektiem, kurš tika atbalstīts konkursā par kvalitatīvu un mākslinieciski augstvērtīgu seriālu veidošanu. Kāda bija konkurence? Konkurence bija ārkārtīgi augsta. Bija iesniegti 16 projekti un tiešām eksperta komisija, kur vērtēja projektus, bija patīkami pārsteigta par projektu žanrisko daudzveidību un arī par kvalitāti. Tātad secinājumi, ka Latvijas kino sabiedrība, kino nozare vēlās veidot daudz sēriju filmas, nu, kā mēs mūsdienās to devējam par kvalitatīvajiem seriāliem. 16 pieteikumi, 2 apstiprināti, kas ar pāriem notiks? Tur arī kāda iespēja, ka kādu no tiem realizēs? Nu, cerams, ka šāda iespēja atbalstīt daudz sēriju filmas Nacionālajam kinocentram nebūs pēdējā. Šis ir pirmais precedents, bet cerams ne pēdējais. Un, protams, ka šajā konkursā izskanējušās idejas un projektu pieteikumu var piesaistīt arī citus finansētājus. Iespējams sabiedrisko mediju, iespējams kādu komerc televīziju, tā kā būtībā tas bija tāds, nu, tā bija tāda ideju skate, lai pierādītu, ka idejas ir, projekti ir, var tapt, un mēs, vai kino nozare, ir gatava piedāvāt arī kvalitatīvas daudzsēriju filmas. Jā, Kristīne, jūs esat režisori divām no šīs filmas sērijām, tātad trijām režisors ir Andis Miziš, vienai Dāvis Sīmans, noslēdzošo dokumentu. Mentālo sēriju veidos Gince Grūbe, galvenajā lomā aktrise Guna Zariņa. Cik vienkārši vai grūti starp četriem režisoriem bija izvēlēties, ka tieši Guna Zariņa spēlēs galveno lomu? Nu, par šo jautājumu, ka tā ir Guna Zariņa, bija absolūta vienprātība starp visiem režisoriem un producentiem. Bet, protams, tas, ka ir 4 režisori, 2 producenti, vēl ir 4 scenārija autori. No vienas puses tas process ir ārkārtīgi interesants un bagātinošs, un tiešām tu jūti to ideju apriti. Bet, protams, ir arī brīži, kurus varētu saukt par izaicinājumiem, kad šiem režisoriem ir dažāds skats uz kaut kādu... Jā, kā saglabāt to kopumu, vai tomēr katram ir savu uzdevumu? Nu, tomēr par kaut kādu kopējo trasi ir jāvienojas. Jā, un tā arī es domāju, ka gandrīz visiem mums, jau kā zināms, režisori ir egocentriskas personības, kas vēlas bīdīt to savu redzējumu, bet tas, ka jāmācās strādāt tā kā kopā un kolektīvā, es domāju, ka daudziem no mums arī ir tāda jauna pieredze. Kā jūs teiktu, kādas tieši šķautnes par Emīliju Benjamiņu tajās jūsu veidotajās sērijās atklāsies? Nu, mani, protams, interesē šī viņas sievietu vīriešu kolektīvā, sievietu vīriešu sabiedrībā, šī viņas feministiskā līnija, jo Emīliju Benjamiņu var uzskatīt arī par vienu no pirmajām feministēm. Un otra līnija, kas man interesē, ir preses brīvības, mediju brīvības līnija, jo Emīlija un jaunākās ziņas un atpūta sākotnēji stāv ļoti stingri brīvās preses pozīcijās, kas mainās pēc 34. Gada. Un tad tiek pieņemti kompromisi, kas uz neko labu, kā mēs zinām, neved. Kad vispār ir plānots, kad seriāls varētu nonākt pie skatītājiem?
ir doma, ka viņš varētu nonākt nākamgad septembrī, kas arī ir Emīlijas Beņemiņas dzimšanas dienas mēnesis. Tā kā, jā. Dita vēl nesen tika sadalītas Nacionālās kinobalsts lielais Kristaps. Kā jūs teiktu, cik radoši, cik izaicinājumi pilna bija šī sezona un kas filmu nozars ļaudīm sagaidāms turpmāk? Konkurences sīvi joprojām? Tātad šī sezona ir bijusi ārkārtīgi smaga. Nu, mēs dzīvojam īpašā laikā, neprognozējumā laikā, un šis ir gads, kas ir ietekmējis kino nozari visā pasaulē. Vairāk kā pusgadu ir bijuši slēgti kinoteātri, tie atkal ir slēgti. Tas ir ietekmējuši nozares ieņēmumus pasaulē, arī lokāli. Tā kā būtībā šis Kristaps arī bija sava laika Covid Kristaps. Bija ļoti maz filmu salīdzinoši. Tā kā būtībā mēs esam tādu lielu izaicinājumu priekšā. Mēs esam jau procesā. Un arī teiksim, šīs te daudzsēriju filmas ļoti tie limitēti tapšanas apstākļi arī ir saistīti ar šo te Covid situāciju un izaicinājumiem. Vēl, Kristīne, mēs minējām, ka tātad pagājušajā nedēļas nogalē tika uzņemtas pirmās ainas. Mēs jau minējām to sarežģīto uzbūvi daudz režisori un tā tālāk. Kāds tas plānošanas darbs šobrīd vispār ir? Katrs filmē savu sēriju, pēc tam ķerās pie montāžas vai kā tas tiek organizēts? Nu, tā teikt, lai līdz tam septembrim tas gala rezultāts būtu pilnībā gatavs. No tās dienas, kad mēs sākām filmēt, ir saplānots līdz gada beigām katra diena. Izņemot, protams, Ziemassvētkus un svētdienas un brīvdienas. Katrā dienā ir ieplānot kādu filmēšanu, jo temps tiešām ir ļoti intensīvs. Un arī aktieriem ir ko darīt par spīti tam, ka teātri ir ciet un izrādes nenotiek. Tā kā atkarībā no aktieru režīma, no lokāciju pieejamības, protams, arī Covid situācija atsaucās uz šo filmu, jo ir lokācijas, kurās mūs nelaiž, vai ir lokācijas, kurās ir zināms skaits cilvēku var tikt, un tāpat masu skatiem ir savi ierobežojumi. Tā kā no visiem šiem apstākļiem tiešām ārkārtīgi piņķerīgs sarežģīts plānošanas darbs. Līdz gada beigām dažādās maiņās, uz dažādām maiņām mēs strādāsim. Nu, ierobežojumi un jā, epidemiskā situācija. Bet tātad līdz gada beigām mēs vēl ejot pa Rīgas ielām varam pamanīt, kad tika filmēts kāds ārainis. Jā. Nu ko, gaidīsim noteikti šo seriālu, tad nākamgad septembrī kā bija plānots. Ja? Paldies. Paldies. Arī tā par sarunu sakām Nacionālā kinocentra vadītāja Ditai Rietumai un režisorei Kristīnei Želvei. Un mēs sarunājamies par vēsturisko daudzsēriju filmu Emīlija Latvijas preses Karaliene.